Labdien, cienījamā žūrija, visi klātesošie un tiešsaistes skatītāji! Mēs esam Riebiņu vidusskolas 9. klases skolēni Aleksandrs Rukmans un Viktorija Nagla. Mūsu realizētais e-twinning projekts ir Acquisitions of Programming Skills Using the Mobile Application Development Environment MIT App Inventors. Jeb programmēšanas prasmju apguve izmantojot mobilo aplikāciju programmēšanas vidi MIT App Inventors. Projekta mērķis ir apgūt programmēšanas jēdzienus un iegūt praktisko pieredzi mobilo aplikāciju izveidē programmēšanas vidē MIT App Inventors. Šobrīd izpratne par programmēšanas pamatiem kļūst par bāzes prasmi daudzās pat ar tehnisko ievirzi nesaistītās profesijās. Šī projekta laikā mēs sadarbojāmies ar skolēniem no Turcijas un Spānijas. Darba procesā mēs izpētījām literatūru par projekta tēmu. Iepazināmies ar mobilo aplikāciju programmēšanas vidi un patstāvīgi izveidojam radošas programmas. Šobrīd mācību procesā nozīmīgu lomu ieņem digitālās kompetences. Šis projekts ļāva mums attīstīt programmēšanas prasmes un iziet visam procesam cauri, sākot no idejas par konkrētās aplikācijas izveidi un beidzot ar gatavu produktu mobilo aplikāciju. Mēs kļuvām no vienkāršiem datorlietotājiem par datorprogrammu radītājiem. Jo pamatskolas posmā mācību priekšmetā datorika ir iekļauti programmēšanas elementi. Mācību stundās paralēli programmēšanas videi Scratch mēs izmantojām arī MIT App Inventor. Tādējādi paplašino savu redzesloku ar dažādām videm, kurās var pielietot programmēšanas elementus. Ar partnerskolām darbošanās notika e-twinning TwinSpace vidē, kur tika publicētas šādas partnerskolu aktivitātes. Iepazīšanās ar partnerskolām un to skolēniem, projekta logo veidošana, projekta saīsinātā nosaukuma izveida, kopīga plāna sastādīšana, balsošanas iespējas, literatūras izzināšana par tēmu, iepazīšanās ar mobilo aplikāciju vidi MIT App Inventors, radošu uzdevumu ideju ģenerēšana un izveida ar iepriekš minētā Rīga palīdzību, kā arī tika veikts projekta izvērtējums. Mēs darbojāmies gan individuāli, izstrādājot savus projektus, gan arī darbojāmies pāros, programmējot vienu darbu divi skolēni. Sadarbojoties pāros, sadalījām pienākumus, kāds atbildēja par mobilās aplikācijas vizuālo noformējumu un kāds par pašu realizāciju. Vienojāmies par konkrētiem aktivitāšu laiku termiņiem. Tas ļāva mums sevi disciplinēt un ievērot noteiktos termiņus. Izvērtējām partnerskolu iesniegtos darbus un sniedzām tiem atgrieznisko saiti. Sadarbībai un dalīšanās ar viedokļiem piedalījāmies balsošanas aktivitātēs, video tiešsaistes konferencēs un tiešsaistes ideju sienā. Tika izveidotas vairākas mobilās aplikācijas. Piemēram, ieraksti attēlam atbilstošo nosaukumu, atrodi atbilstošo pāru un iepazīsti manu valsti. Prezentācijas slaidā ir apskatāms arī kods. Visa projekta laikā mēs ne tikai ieguvām jaunas prasmes programmēšanā, bet arī iemācījāmies sadarboties ar partnerskolu skolēniem, attiecīgi uzlabojot komunikācijas un sadarbošanās prasmes. Labāk un pareizāk plānot savu laiku, lai iekļautos darbu veikšanas termiņos. Mēs kļuvām atbildīgāki, pārliecinātāki savā zināšanās un uzlabojām prasmi korekti paust savu viedokli. Mēs izmantojām interneta vietni e-twinning TwinSpace, lai komunicētu un dalīties ar viedokļiem par mobilo aplikāciju pilnveidošanu, kā arī to nosaukumu un tēmu saskaņošanai ar partnerskolām. Šajā slaidā jūs redzat, kādus informācijas un komunikācijas tehnoloģiju rīkus mēs izmantojam projekta ietveros. Piemēram, Kisko Webex. To mēs izmantojām, lai piedalītos tiešsaistes konferencēs. Mūsuprāt, e-twinning projektu metode ir iespēja sadarboties un sazināties ar citu skolu pārstāvjiem attālināti, kas šobrīd ir aktuāli. Mēs pirmo reizi tik pamatīgi darbojāmies programmēšanas jomā. Esam uzlabojuši dažādas nozīmīgas prasmes, konkrētāk sadarbošanas, komunikācijas un atbildības. Paldies par uzmanību!
Vai ir kādi jautājumi? Vai iet uz to pusīti? Vēl tālāk, vēl tālāk, vēl tālāk. Mums jāieiet kadrā, lai mūsu tiešraidē var redzēt. Vai ir jautājumi? Jautājumi, kā vienmēr no manas puses, nu, programmēšana, tas man ļoti pašu nedaudz aizrauja. Kas bija tāda, nu, visinteresantākā aplikācija, ko jūs izstrādājāt projekta ietvaros? Tas bija laikam, kad mēs strādājām pāros, lai iepazīstu mūsu valsti, kur mēs veidojām dažādus jautājumus un devām arī iespējamās atbildes. Es arī piekrītu Aleksandram, mēs divatā strādājam pie šīs te programmas. Tur bija dažādi jautājumi par tradicionālajiem ēdieniem, Latvijas valsts simboliem un viss tādā garā. Tas, manuprāt, tas bija viens no sarežģītākajiem kodiem, bet tomēr tas bija interesanti. Un kāda ir tā aplikācija? Varbūt jūs varat bišķi nedaudz izstāstīt par to aplikāciju, kurā jūs programmējāt? Mēs strādājam MIT App Inventors. Sākumā mēs uztaisījām pašu vizuālo, un tad mēs meklējam attēlus, kurus ievietot, arī fontus tur veidojam. Tad mēs jau strādājam pie koda. Mēs arī skatījāmies internetu mājaslapā YouTube, dažādas pamācības, kā arī jautājām skolotājām, kā labāk to darīt. Un tā kaut kā mēs izveidojām spēles, kas patiešām patika. Es arī devu jaunākajam brālim testēt, viņam ļoti patika. Un tā pārsvarā bija vizuālā programmēšana, vai ne? Jā, praktiski jā. Un vai mēģinājāt izmantot arī sensors, kas telefonā pieejami? Jā, mēs izmantojam. Un nu, tā kā, kas notika, kad jūs viņus pieslēdzāt klāt vai nepieslēdzāt aplikācijās? No sākumā mēs noskanējam QR kodu vai nu ierakstām pašus cipariņus un tad attiecīgi pati spēle parādās, tu spēli un tad viņš skaita punktus vai tev parāda, vai tev atbilde ir pareiza vai nepareiza. Piemēram, viena iespēja būtu, ja nospiežu pareizo atbildi, tad flashlights sāk mirgot, piemēram, no ko ir iespējams MIT App Inventorā izveidot. Jūs minējāt, ka jūs iemācījāties arī kritiski paust savu viedokli. Nu, tā kā, varat izstāstīt, kas tā ir pa prasmi? Nu, tā ir prasme novērtēt savu darbu, atrast tajā mīnusus un plusus, ko vajadzētu uzlabot pašam un spēt ieteikt arī kādam citam. Un kas jums visvairāk patika bez programmēšanas projektā? Tā laikam būtu skolotāja atbalsts. Kas atbalstīja un vienmēr norādīja uz kļūdām un vienmēr bija sasniedzams. Un tev? Man laikam visvairāk tieši programmēt patika pāros sadarbojoties ar klases biedriem un arī balsot par nākamo tēmu. Paldies! Varbūt vēl kādam ir jautājumi? Jautājumi nav?